Pirmās attiecības cilvēka dzīvē nesāks ar piedzimšanas brīdi, bet vēl agrāk. Tās veido pamatu visām dzīves pārējām attiecībām, tā skaitā attiecībām pašiem ar sevi. Raidieraksts pirmās attiecības ir manas Vitas Kalniņas sarunas ar dažādiem speciālistiem, arī maniem kolēģiem un dažādām reālām mammām par pirmo attiecību veidošanu ar mazu bērnu. Esi sveicināts, raidieraksta pirmās attiecības klausītāji. Vispirms vēlos pateikt milzīgi paldies, ka tu klausies, ka tevi interesē, ka tu velti savu laiku, lai iedziļinātos tēmās, kas ir saistās ar pirmajām attiecībām cilvēka dzīvē, par mazulīšiem, viņu vecākiem un savstarpējām attiecībām šajā laika posmā. Šodien mana viešņa ir mamma Laura. Un Lauras stāsts man īpaši lika aizdomāties par to, cik ārkārtīgi nozīmīgi ir brīži, ja nākas negaidīt šķirties no mazulīša, un cik svarīgi tad ir piedzīvot tādu īpašu atbalstu, īpašu izskaidrošanu, klātbūtni vecākiem, lai tas pārdzīvojums nebūtu tik ļoti liels. Jā, tas, man liekas, ir tās svarīgākās manas pārdomas pēc šīs sarunas, bet iespējams tu tajā sadzirdēsi kaut ko vēl pavisam citu. Aicinu tevi klausīties Lauras stāstā. Sveiks, brīnišķīgais klausītāji! Mēs tiekamies kārtējā pirmās attiecības epizodē. Es esmu Vita Kalniņa, bet šodien pie manas ciemos ir Laura. Un Laura ir mamma, kura ir piekritusi padalīties savā mammas tapšanas stāstā. Sveika, Laura! Sveika, Vita! Es vispirms, protams, ka gribu tev jautāt, par ko tu gribēji kļūt, tad, kad tu biji vēl maza meitene. Ir skaidra un viennozīmīga atbilde. Es gribēju kļūt par skolotāju, un tam es tādu 100% pārliecību uzzināju arī, kad pēdējā zvanā sākuma skolas skolotāja atdod tos darbiņus, kas ir bijuši pirmajās klasītēs, un pilnīgi visos, kur bija tā jautājuma, par ko tu gribi kļūt, bija rakstīts skolotāja. Un es arī kļuvu par skolotāju. Vau, nu šitie stāsti, kad tiešām gribu un kļūstu, man liekas, nemaz tik bieži nav. Kā tu tā jau zināji, tik agri? Nezinu, bet iespējams tāpēc man bija jaunāka māsa, un man kaut kā jau dabiski no bērnības patika viņu mācīt, ko arī mamma teica, ka es viņai mācīju lasīt, viņa jau gāja bērnu dārzā, tad māsa pati teikusi, es to neatceros, ka viņai mācīju tur skaitīt naudu un rakstīt, nu visu kaut ko. Un tad arī skolā ejot jau mēdz palīdzēt klases biedriem, draudzinēm, kas varbūt, kurām gāja grūtāk, kādos priekšmetos un skaidroju, un tas kaut kā vienkārši organiskā izgāja, ka man tiešām patika, bet šobrīd vai tiešām joprojām patīk, nezinu. Tu esi sašaubījusies par savu profesiju? Jā, tieši klausījos tagad pēdējo to epizodi par atgriešanos darbā, un šis ir tas laiks, kas jau ir pagājis, un es visu laiku domāju, vai tiešām tas ir tas, ko es gribu, tikai tādēļ, ka man ir ļoti svarīgi, kas atnāku mājās no darba, un tas darbs nav man mājās, bet diemžēl tie pirmie gadi man būtu jāstrādā diezgan ilgi, ko es arī izbaudīju, jo tagad 2 gadus esot kā skolotāji, ka nu, līdz vēlam vakaram un pat nedaudz arī naktis, lai tas darbs, kuras aiziet nākamajā dienā, man būtu kvalitatīvs, lai es varētu ar tiem skolēniem strādāt, nu tā tiešām kā man patīk, un tas prasīja milzīgu laiku. Un tad šobrīd ir tā, ka nu, tā prioritāte man būtu ģimene, un tāpēc ir tās domas par to, ka varbūt arī neatgriezīšos esmu pagaidām skolā. Kāda skolotāja teis, ko tu māci? Es mācīju tieši bioloģiju 7., 8., 9. klase. Vau, cik interesanti! Tur tiešām, man liekas, var rītīgi vai nu ļoti aizraujoši uztaisīt vai galīgi garlaicīgi, bet izklausās, ka tev gribas interesanti uztaisīt. Nu, protams, pieredze ir bijusi gan, kad ir ok, šis nebija labi, bet arī, ka ir ļoti forši, un tāpēc ir tas, ka nu, gribas labu kvalitatīvu to stundu novadīt, un viss tas mācību process, un tas prasa milzīgus resursus. Jā, es iztēlojos. Nu labi, tu kļuvi par skolotāju, un es saprotu tikai pēc tam, tad tu kļuvi par mammu, bet varbūt tu var arī mazliet mēģināt atcerēties, vai tu jau tad, kad tu gribēji būt par skolotāju, sapņoji arī būt par mammu? Tādā bērnībā
īsti neatceros, bet jau paliekot lielākai, vecākai, tad man ārkārtīgi milzīga vērtība un prioritāte ir ģimene bijusi vienmēr. Un jau iepazīstoties ar savu to laiku puisi, kas nu jau ir mans vīrs, tad tas bija uzreiz tā kā skaidrs, ka, jā, ka es gribu ģimeni un bērnus un ka tas arī būs. Un studējot par skolotāju, mēs jau bieži arī runājām, nu, ka jā, ka gribas to bērniņu un tā, bet nu, ka tomēr gribas pabeigt studijas, jo kaut kā jau uzreiz laikam sapratu, ka nu, es prioritāri veltīšos tai ģimenei, un tad man varbūt studijas paliks otrajā plānā un būs grūtāk pašai tik galā. Un tad, jā, pabeidz skolu, pastrādāju nedaudz, lai ir tāda stabilitāte finansiāla, un tad plānojām ģimenes pieaugumu. Mm-hmm. Tad tu ar savu vīru jau esi ilgi kopā? Jā, 10 gadus. Aha, un tu teici, vidusskolā jūs iepazināties? Jā, sanāk kaut kāda 10. 11. klase. Aha, un tā iepazīstot to vīru, tu jau sajūti, ka tu gribēsi būt arī mamma, ka tam bija diezgan liela nozīme, ka tieši ar šo cilvēku. Jā, kas arī interesanti. Es, kad izvēlējos pēc vidusskolas mācīties Liepājas universitātē, tātad pedagoģiju, un viņš nedomājot bija gatavs pamest savu dzīvi tā kā savā novadā darbu un nākt man līdzi, un tas bija tas, kad, nu, ko vairāk, kad es esmu pārliecināta, kad viss būs forši. Mm-hmm. Nu, labi, un tad jūs arī aprecējāties, vai vienkārši esat, jūs vienkārši esat jā. Kopā, jā. Šobrīd mm-hmm. mēs esam precējušies, bet mm-hmm. tad vēl nē. Tad vēl nē. Vispār pagājuši, kad aprecējāmies. Aha, aha. Nu, labi, un tad, kad tad izlēmāt tagad ir laiks bērniņam? Jā, tas sarunas jau bija jau studiju laikos diezgan daudz, par cik mēs jau dzīvojam kopā dienā, bet jā, gribēju to stabilitāti, nevis tā, ka tur gaidīt tur lielas naudas māju vai ko, bet nu vienkārši, lai ir viss tā labi. Un tad es pabeidzu studijas, man bija obligāti jāstrādā Kuldīgā, es saņēmu stipendiju, līdz ar to tur bija tie nosacījumi, un tad bija tās domas, ka nu gadu, nu vismaz, jo man bija 3 gadi obligāti jāstrādā, un tad nu gads ir jānostrādā, lai es vispār arī iepazīstu to darba vidi, un tad pēc tā gada nostrādātā mēs jau arī runājām, ka nu tad būs, tā kā jāsāk mēģināt, un tad jau kādiem viņš lems tā būs, bet jāsanāca, ka es nostrādāju 1,5 gadu, un tad arī jau aizgāju dekrētā. Mm-hmm. Tu teici, ka vajag vispirms to stabilitāti, un minēji nekādu ne māju, bet nu tomēr stabilitāti, un es domāju, ka tas ir kaut kas, kas katram ir tomēr cits zem tās stabilitātes, vai ne? Kas jums abiem bija zem tās stabilitātes? Laikam, lai man gribējās, lai man ir ienākumi, jo studējot tā bija tikai stipendija, protams, maza salīdzināšu, un arī plānojot to aiziet dekrētā, tad ko tu saņem tajā bērnu kopšanas pabalstā, lai tā ir kaut kāda daļa no algas, nevis tikai tas valsts piešķirtais, kad vienkārši gribējās, lai man pašai arī ir ienākumi, nevis tikai, kad mēs no vīra algas dzīvojam. Aha, tas tev iedeva to stabu. Jā. Mm-hmm, mm-hmm. Nu jā, un tad tu saki, ka tu bišķi pastrādāji, un tad jau devies dekrētā, bet nu varbūt atkāpjamies vēl mazliet atpakaļ, tad tā grūtniecība iestājās, saprot, ļoti plānota, gribēta. Kāda tev viņa bija, vai tu esi ar mieru pastāstīt? Jā, es teiktu, ka ļoti, ļoti skaista. Mēs pirmos 3, gandrīz pat 4 mēnešus vienam neko neteicām, jo tā bija tā mana pārliecība, ka es gribu sagaidīt to 3 mēnešu sonogrāfiju, ka tiešām viss ir forši un ka nav nekāda problēma, un man tas veiksmīgi arī izdevās, jo strādājot Kuldīgā, mēs dzīvējam atsevišķi, tad mums dzīvesvieta Liepājā, bet par cik man bija tas darbs Kuldīgā, es dzīvoju pie vecākiem, tad savās bērnības mājās, un braukāju visu laiku, visus tos sākot no septembra līdz pat novembrim, neviens arī nezināja, pat mamma nenojot, ka es esmu stāvoklī, un tas bija tāds savā ziņā izaicinājums, jo tev, protams, gribas padalīties ar to skaisto notikumu, bet tas bija apņēmības pilna gaidīt tiešām tos analīžu rezultātus un visu. Un tad, jā, tad
paziņojām un visi, protams, bija ārkārtīgi priecīgi, jo arī jau gaidīja no mums ļoti sen, kad mums būs ģimenes pieaugums un tālāk arī grūtniecība ļoti, ļoti harmoniska. Man, paldies Dievam, nebija jāmokās vispār ne ar kādām sliktām pašsajūtām vai nu, jebko. Man tiešām viss bija tik mierīgi un arī apkārtējā teica, ka es esmu palikusi tāda supermierīga. Es jau pa dzīvi esmu tāds diezgan nosverts cilvēks, bet tad bija tā, ka likās varbūt es nedaudz virs zemes staigāju un tādā citā savā pasaulī tā ārkārtīgā mierā, es teiktu. Kā tu atceries, kā tu piedzīvoji saikni ar savu bērni? Es ar viņu runāju visu laiku. Kā tu skaļā balsī runāji? Vai... Jo šito daudz māmas prasa, kā tur to saikni ar to bērniņu? Jā, kā viņu veidot? Iespējams palīdzēja, es arī izlasīju grāmatu pirmās attiecības cilvēka dzīvē, un tas dod kaut kādu tev tādu, nu vismaz man to grūdienu, kad ir jārunā, ir kaut kā jāveido tās attiecības, un jā, varbūt līdz brīdim, kamēr tu nejūti kustības, tās sarunas varbūt bija mazākas, bet visu laiku, kad es runāju, un es viņu sauc par mazulīti, kamēr tu uzzini to dzimumu, un stāstīju, ka, piemēram, es braucu uz darbu, kāds ir laiks, ka mēs braucam strādāt, un ko mamma dara, un gājam pastaigās, visu kaut ko stāstīju, aizbrauc mājās pie vīra, ka mēs esam mājās, nu tā, ka par visu, tā teikt, arī, kad sanāca kaut kāds brīdis, varbūt, nezinu, negatīvākas emocijas vai jāraud par kaut ko, kas noticis, tad arī pastāstīja, kā mamma jūtas un kāpēc varbūt man sāp un jā, un kad, protams, kad jau bija kustības, tad jau tā saruna pārvaga tādā nedaudz citā līmenī, jo tad var mēģināt, varbūt, ka tev bērniņš atbild, nu tā domāt, ka tā saruna noris jau starp reāli diviem cilvēkiem, nevis tikai mani. Tad tu mēģināji arī tomēr ieklausīties tajās atbildes reakcijās no bērniņa? Jā, centos. Aha. Nezinu, vai sanāca, šobrīd man pat grūti pateikt, bet jā, es mēģināju veidot dialogu. Brīnišķīgi. Aha. Kad apkārtēji uz to reaģēja? Tiesa, es to darīju, kad es biju vien pati. Un man bija tā iespēja, nu, pārsvarā būt vienai. Bet tu būtu tā kā kautrējusies no tiem citiem? Es domāju, ka jā. Aha. No vīra nē, bet tā no citiem es diezin vai tad runātu. Bet tas, man liekas, tas varbūt pat intīms process, tāpēc, ka tiešām mēs esam tikai mēs. Un tajā brīdī nu, neviens cits nav ar mums kopā arī tīri fiziski, ka bērniņš ir mani. Un tas, liekas, tā ļoti, ļoti personiski. Tāpēc iespējams nevarētu citu klāt būt ne tik brīvi. Vēl kā cits veidoja attiecības ar bērniņu, tētis, vecvecāki? Tētis, jā. Kad sākās kustības, tad, protams, jo līdz tam, nu, loģiski viņam nav tā apziņa tik ļoti, bet kad sāka jau just, kad bērniņš arī iesper vai, nu, sajūta to kustību, tad jā, stāstīja, ka tētis atbrauc no darba vai, kad, nu, viņš vienkārši ir blakus runājās, tad, centās. Es varbūt arī vairāk mudināju viņu uz to, jo saprotot, ka nu, vīrietim tas ir sarežģītāk. Mm-hmm. Jā, vecvecāki? Vecvecāki, nē. Iemesls iespējams arī mēs dzīvām ļoti tālu, 100 un nedaudz vairāk kilometri no katras ģimenes. Un tas pats process bija tiešām tikai starp mums, tā kā es, vīrs un bērniņš. Mēs ļoti, ļoti to varbūt pat varētu teikt sargājām un izbaudījām tieši to būšanu tikai trietā, īsti nedaloties ar apkārtējiem. Mm-hmm. Tev bija arī tāda grūtniecības aprūpa, kas ietvēra kaut kādu kontaktu veidošanu vai īstenē tā bija vairāk tāda nu, medicīniska? Es gāju pie vecmātes, nu tā ikdienas vizītēs un sonogrāfija tikai pie ginekoloģis, bet... Es teiktu, ka tāda, nu, virspusai standarta vizītes nekas tāds ļoti, ļoti, ka arī veidot saikni nebija. Mm-hmm. Ok. Tad jūs to paši darījāt un izdevās un pilnīgi izstāstījāt, ka izbaudījāt to procesu. Jā. Kā tu gatavojies dzemdībām? Dzemdībām gatavojos. Sākotnēji, jā, teicu, es arī izlasīju grāmatu par pirmajām attiecībām cilvēka dzīvē. Tad... Tuvojoties jau noslēgumam klausījos Sanitas lekcijas mīļotavā un vēl kaut kā nejauši trāpīju pie Rūtas
Steinmachs, ja es tagad nekļūdos uzvārdā, nezinu, neatceros precīzi, jā, bet toreiz kaut kā, tas bija tieši tukuma, ja, manuprāt, ir tāda sievietē. Vecumā, jārūta. Mm-hmm. Un laikam es pieteicos vienkārši, nu būs vietas paņems, nebūs nepaņems, un arī tika tur, un it kā stāsta to pašu, bet viņas kaut kā tembrs un tā maniera, kā viņa vadīja tās lekcijas, iedeva dubultā to sajūtu klausoties. Tad tieši tētim mēs pie zīles klausījāmies tētu, kuras nu, bija tāds pamatiņš, kas bija svarīgi, ko klausīties, uzzināt. Un notika smadzenēs tas, nezinu, angliski laikam saucamais breakdowns, kad vienkārši... Kā es varētu dzemdēt, ja es to visu nezinātu par to, kas notiek katrā no dzemdību fāzēm, kā tādas vispār ir. Un tas man bija ļoti būtiski, arī esot sadarbībā ar savu vecmāti, kuras arī izvēlējos kā līguma vecmāti, ka es vēlējos stacionāru aizbraukt tikai, nu, burtiski jau dzemdēt, jau reāli bērniņu, nevis uzturēties tur tajās iepriekšējās fāzēs un kontrakcijās, un ja es to nezinātu, tā tad negatavotos, tad iespējams es pat nezinu, kā es vispār varētu reaģēt uz to, ka ķermenis sāk gatavoties dzemdībām jau praktiski, kad process notiek, un tas man bija ārkārtīgi svarīgi, kad es tiešām biju šos te kursus klausījusies un uzzinājus. Es par to bieži domāju, ka kā sievietes piedzemdē, nu ir teicens, neviens jau vēderā nepaliek, bet domājot arī par sevi un to savu psiholoģisko gatavību, kā tam var iziet cauri, ja tu nezini, kas tevi sagaida, nu kaut vai teorētiski vismaz, jā. Es domāju, tev kā bioloģisko lotājai tas noteikti ļoti svarīgi visu to zināt. Varbūt arī, jā, tāpēc tā interese bija tik liela. Bet arī milzīga pateicība, ka es tiešām izvēlējos klausīties to visu. Tas tev tas palīdzēja. Jā, noteikti. Jā. Tu gatavojies arī kaut kā pēcdzemdībām? Tā ļoti nē, bet sanitas kursā jau bija ietverts tur tās nianses par pēcdzemdībām. Un arī tajā tēta kursā tur bija minēts par nu, to, kā sieviete ir un kā tētim varbūt labāk palīdzēt vai ko. Un tur bija kaut kādi jautājumi, ko mēs pārunājām. Nu, ka varētu būt, ka nebūs viegli un tas bērniņš kļūs primāri nu, svarīgs un tas tētis paliks vīrs tomēr otrajā plānā un ka viņam vajadzēs vairāk iesaistīties. Nu, bija, ka mēs pārunājam savā starpā tās nianses vairāk tīri sev sadzīviski, jo nu, apkārt mums tūmā nav radinieki, vecvecāki, kurus varētu baigi iesaistīt tajā visā. Bet pašajā mēs izrunājām, kā varētu būt, varbūt, kā varētu notikt, tādas fantāzijas bija. Mm-hmm. Ok. Nu, tu saki, ka tā dzemdību gatavošanās tev palīdzēja. Cik tu gribi par dzemdībām mazliet arī pastāstīt? Es varu dalīties, jā, droši, jo arī, man liekas, tas pamats, kad es biju gatava, man dzemdības arī bija ļoti, ļoti tādas labas, es teiktu. Mm-hmm. Un kas bija labi? Pirmkārt, jo tas, ka man izdevās būt mājās, pilnīgi visu to laiku, kamēr bija kontrakcijas, jo nu, man dzemdības sākās ar kontrakcijām, puspiecās no rīta, manuprāt, un vīram viņš celtos 7 pārus darbu, tā bija pirma diena, un es viņu nemodināju, jo es sapratu, nu viņam ir jāguļ, viņš celsies tajā savā laikā, un tad arī visu uzzinās. Un jā, un tad viņš piecēlās, un es jau pārelpoju kontrakcijas, un viņam jau acis tāds liels, kas notiek. Un kad es teicu, jā, nu šodien jāpaliek mājās, un ka būs jābrauc slimnīca. Un tad mēs kopā arī vairākas stundas bijām mājās, un viņš bija milzīgs atbalsts tam, kā es varēju pārvarēt tās savas sāpes, lai gan es biju iztēlojusies kaut ko daudz trakāku. Bija grūti, bet es gatavojos laikam kaut kam vēl briesmīgākam, un tāpēc man likās, ka bija nedaudz vieglāk. Un aizbraucot uz stacionāru, mēs jau uzreiz arī devāmies uz dzemdību zāli ar pilnu atvērumu, un tas bija tāds, ka nu, man izdevās to, ko es vēlējos, lai man nav jāuzkavēs slimnīcas palātās. Un pašas dzemdības arī
tas, ka man bija līguma vecmāte, pie kuras es jau visu laiku, grūtniecības laiku gāju vizītēs, man deva milzīgu mieru, kas zināja to cilvēku, un viņi zināja mani, un bija jau pārunāti kaut kādi tie jautājumi, kas man uztrauca. Tāpat epiziotomija, kur man tomēr veica, bet ļoti nu, saudzīgā veidā, ka viņi man teica, un mēs mēģinājām dzemdēt visādi, bet tad viņi jautāja, ka nu, saulīti, diemžēl, ir tas variants, ka vajadzētu, un, nu, protams, tā kā, nu, bišķiņ apstājies tajā brīdī, padomā, bet, nu, okei, okay, nu, gribas to bērniņu satikt, nu, cik vēl ilgi, un tas man arī likās tā ļoti saudzīgi, kad varbūt šobrīd pārdomājot, nu, jā, varbūt varēja nebūt, bet atkal, par daudz analizējot, liekas, nu, var iebraukt tādā otrā grāvī, bet jo bija tā tiešām saudzīgā saruna, un kad prasīja to manu piekrišanu, un jā, un tad bērniņš bija man uz krūtīm, burtiski uzreiz, un tas bija, jā, tas bija tāds vau, kad beidzot to esi klāt, un jā, un tik silts un patīkams kamoliņš uz punča, un no vīra puses arī pirms... Mēs runājam, nu, kā tas viss būs, ka viņš teica, es nezinu, vai es palikšu to blakus, jo nu, mēs nevaram to zināt, pirms mums nav nekāda pieredze. Un tad es teicu, labi, ja piemēram, ir slikti, vai kas izēja ārā, bet nāc atpakaļ. Bet beigās, jā, pārunājām, kā viņš jutās, viņš neaizgāja prom, viņš teica, vispār, nu, nebija pat tā doma, neienāca prātā, tas process viss notika. Un viņš teica, man vienkārši tur bija jābūt un, jā, un piedzīvot to, ka tu ieraugi to savu bērniņu uzreiz un atceroties vīru seju, gribēja raudāt, bet neraudāja, ka tas ir milzīgas emocijas satikt pirmo reizi savu bērniņu uzreiz, nevis pēc kāda laika. Mm-hmm. Jā, tu jums izdevās abiem būt tajā brīdī kopā. Jā. Mm-hmm. Jā, kā tad tālāk, kā jums gāja ar visu to iedzīvošanos trietā, kas, nu, jā, mēdz būt tāds izaicinājums, pat ja mēs tam gatavojamies, jo dzemdības tomēr, nu, mēs gatavojamies, bet ir salīdzinoši tomēr īsti stundās izmērāms process, un tad ir dienas, nedēļas, mēneši, kādi jums viņi bija? Un tur arī bija tā lielākā sāpe, kas šobrīd ir sanāca pirmdienas pēcpusdienā vēlā, pēc četriem mēs satikāmies, un visu to laiku, tad tas vakars mums kopā nakts, nākamā diena, un pārsvarā vīrs rūpējās par bērniņu, nēsājot, mainīja pamperu, par cik man varbūt bija grūtākā dēļ tā iegriezuma, un viss tīri kustēties un tā, un viņš uzņēmās to nu, lielāko iniciatīvu, un tad pienāca trešdienas rīts, neonatoloģe atnāk uz pārbaudi meitiņai. Nu, īsti kā neko nesaka, kaut kas būtu ne tā, kā vajadzētu aiziet prom, un tad vienkārši ienāk māsiņa vai nu, kāds no personāla un pasaka, nu, tētim jādodas prom un mammai ar bērnu uz intensīvo terapiju. Tas ir jau projām tāds vienkārši tajā brīdī likās, ka tev zeme sabrūk zem kājām, jo tas bija tā kā mūsu, man bija tik svarīgi, lai mēs esam kopā, un tev bez komentāriem vienkārši izšķir no tēta, tas bija ļoti sāpīgi. Vēl tagad sāp. Jā. Un, jā. Un kas bija noticis bērniņam, vai tu esam ieri pastāstīt? Jā, tas... Varētu teikt jau, ka īsti nekas, bet ar zīdīšanu sanāca problēmas. It kā mēs, nu, viņu visu laiku liku pie krūts, bet ar visu to, ka tu gatavojies tik ārkārt tik daudz praktiski nonākot tajā situācijā, nu, man liekas, ka bērns varbūt tēd, bet es nezinu to. Un izrādījās, ka acīm redzot viņai nesanāca izēst pieniņu. Un krītoties svaram, nu, kas tur nāk tās blakus lietas, kad vienkārši svariņš krīts, enerģija pazūd, un tas, laikam, bija tas būtiskākais iemesls, ka mēs nonācām tajā nodaļā, un tā bija, tas bija 5 dienas, nāk no trešdienas, mēs svētdienā jau bijām mājās, bet, nezinu, manas laiks kā mēnesis arī tagad par to domājot, jo tur tu paliec viena,
Kas man likās tik negodīgi, ka pēc tētis nevar nākt līdzi. Jo tāpat tu sēdi palātā, nu, ja runājot iespējams, tas vēl bija daļa Covid, vai vienkārši tur tā tie nosacījumi tādi, tu nekur neeji, tu esi savās četrās sienās. Un tad tāds, nu, kāpēc tā vienkārši var izšķirt vecāks no bērniņa? To es tā kā joprojām nesaprotu. Nē, es arī meklēju atbildi, nelieks, nu, baigi nozīmīgi, bet tajā brīdī jābija diezgan grūti. Un ne tikai man, es domāju, zinu arī vīram, jo tas ir tas, ko tu tik ļoti gaidi, un jūs brauksiet mājās, un viss tās domas ir, bet nonāca tajā realitātē. Tad īstenībā sanāk, nu, ka tāda divi liela pārdzīvojuma, tāda nobīšanās par to, kas tad iestkaiši bērniņam, jo es saprotu, līdz tam brīdim tu īstenībā biji tādā pārliecībā, ka viss ir labi un skaisti, un tūlīt brauksim mājās. Jā. Un pēkšņi jūs pārceļ uz intensīvo terapiju, es domāju, tas viss var būt ārkārtīgs tāds šoks un var sabīties mamma un, protams, arī tētis. Ja? Tas tāds viens aspekts, un otrs aspekts par to, ka tā nu, atšķiršana no tā tuvā cilvēka, ko es arī, nu, droši vien tur ir kaut kāda iemesla, kaut kāda kārtība tajā stacionārā, ko mēs šeit neapspriedīsim, vai ne, bet no tāda psiholoģiskā viedokļa, ko es parasti cenšos stāstīt arī stacionāra speciālistiem, kur kādreiz nāk uz manām lekcijām, ka tieši šī pārāk agrām negaidītā šķiršanās gan mammai no bērniņa, gan īstenībā arī partneriem savā starpā reizēm ir vistraumatiskākais faktors visā tajā, jo iedod uzreiz tādu ļoti lielu nedrošības sajūtu. Nu, tā izklausās, ka jūs gadījumā tas tā arī. Jā, jo tajā brīdī, kad nonāca tajā nodaļā, pirmo aiznes bērnu, bez manis man bija jāsvāc visu mantas, un mēs vēl palikām divatā, un es tur vienkārši raudāju un vispār neko nesapratu. Vīrs bija pilnīgi mierīgs. Tajā brīdī, pēc tam esot mājās, jo mēs pārunājām, viņam arī bija ļoti smagi, bet tad jā, viņš bija tas mans atbalsts, un saprotu, ok, protams, prioritāte bērnu veselība, nu nav varianta, bet tas bija tā traki. Un tad tu nonāci tajā nodaļā, un liekas, ka tu vienkārši aizmirsti visu, ko tu zini, tev pazod loģiskā domāšana, nu neko, tu vienkārši paliec tāds, un kas jā, tagad? Tas ir raksturīgs šoka stāvoklim, jā, šoka stāvoklim, mums vairs nav pieejas kognitīviem procesiem, jā, ne atmiņu, uztveri, uzmanība, domāšana, viss šitas mums tajā brīdī tā kā nedarbojas, vairs tikai ir liels, liels emocijas, jā, milzīgs bailes izklausās, ka tavā gadījumā. Jā. Mhm. Jā. Es teiktu, ka tā bija. Un arī tas, ko tu teici par to tēti, es arī tā atļaušos drusku šito pakomentēt, jo es ticu, ka daudzām ģimenēm varētu būt arī līdzīgi, nu, kaut kādās situācijās. Nu, tas bieži tā izskatās, ka tēts paliek ļoti mierīgs, ja? Bet īstenībā, jo mēs zinām, ka ir divas paaugstinātas stresa reakcijas, nu, tāda hiperreaģēšana, ja, un vairāk tādā trauksmainībā, ko mēs biežāk varbūt varam tā mammām redzēt arī nevienmēr, un tad ir šī hiporeakcija, ja, kas ir tas pazeminā tā ir stress, kas arī nu, īsnībā ir tāda traumatiska tā reakcija, bet nu, izskatās, ka viss ir super, viss ir kārtībā, ja? un biežāk tēti šeit, viņi saglabā vienmēr mieru, kas īsnībā iekšā jau galīgi nemaz tā nav, tas nav nekāds miers, tas ir vienkārši cita traumas izpausme, teiksim tā. Paldies, ka tu ar tā padalies, ceru, ka tavs vīrs nedusmosies, ka mēs viņu te tā izanalizējam. Nē, es domāju, ka noteikti nē. Bet es ticu, ka daudziem tētiem tas ir līdzīgi, un man liekas, tik svarīgi arī respektēt to, ka nu, nav pašsaprotam palikt mierīgam tik satraucošā situācijā, un bieži jau arī no tiem zēniem bērnībā gaida, ka viņi tā kā iekšēji būs tāda stabilāka, ja meitenes vēl drīkst tur kaut kā vairāk, un tas, diemžēl, arī pieaugušo vecumā. Tad. Jā, un tās piecas dienas sanākā, nu, viņš visu laiku bija mājās viens, tas, ka viņš teica, tu atgriezies, tur, nu, viss tev gaida, tā kā, nu, mūsu trietā un slimnīcā, protams, es negatavojos tik ilgi palikt, man visu, ko vajadzēja, un viņš varēja tikai atstāt mantas, nu, mēs fiziski nesatikāmies, un tad, manuprāt, dienā vienu, divas reizes pat vienu rakstīja, visu laiku man kaut ko vajag, un viņš braukāja, vēda, un tas bija tāds, likās, nu,
Nu, es nezinu, to tik grūti pastāstīt, ka tu nesaties to cilvēku, bet tev liekas, viņam ir jābūt tur pie tā bērniņa un kopā ar to visu tavu stāvokli, un tā tad manu stāvokli personāla. Es neteiktu attieksmi, bet vienkārši, nu, kā viņi ikdienā strādā, viņiem tas noteikti nesagādā nekādas lielas emocijas, bet ka arī no tās puses tu jūties tāds, ka tev jau vajadzētu zināt, tev jau vajadzētu saprast, ko jautājumi. Nu, es atceros arī daktarei pajautāju, kad viņa ienāca, nu, kas tieši tā kā kait meitiņai, nu, vai cik nopietni par, domājot par to, ka, nu, cik ilgi mums šeit vajadzētu palikt. Un tas it kā izrādās bija diezgan stulbs jautājums, jo, nu, kāda starpība, cik ilgi tev vajag palikt, galvenais jau, kad bērnam būs labi, tad arī brauks mājās. Ā, tu sajūties, ka tu esi uzdevusi stulbu jautājumu. Ā, viņa tā arī pateica, ko tu uzdod stulbs jautājumu? Nē, par tieši to atbildi, tā kā, nu, kā, kad brauksiet, kad bērnam būs labi, tad arī brauksiet. Un tāds labi. Mm. Nu, kad, tu sajūties tādu nesaprasta tajā brīdī? Nu, jā, kad liekas, kad gribētos varbūt arī, nu, saudzīgāk, lai tev pasaka, jo, ka tu jau tā esi izmests no laivas, un tad katrs vārds varbūt tāds, kas riktīgi trāpa tādā sāpīgā vietā. Un nejūtos diezgan aprūpēti no personāla puses, jā. Mm-hmm. Tu būtu gribējis mazliet vairāk iejūtības. Iespējams. Vai kaut ko citu? Man pat īstenībā grūti nosaukt, ko es būtu gribējusi. Vienkārši tā kārtība, kas ir nodeļā, radīja manī tādu, nezinu, tā kā pretreakciju, vai tieši, nu, kāpēc ir tieši tādi nosacījumi. Visas tās pašas barošanas, kur tev jāpilda tie grafiki, un ik pēc 3 stundām tev nākāds iekšā, un, nu, tā kā es nebiju gulējis, manuprāt, pa to nedēļu vispār, es nezinu, kopā varbūt kādas 5 stundas tikai, jo visu laiku tikai tev atnāk, tagad tev jābro bērniņš, un visas tās darbības, tad ar krūti, tad ar maisījumu, tad ar atslaukto pienu, tad tev jāatslauc pienas pašai kādas higiēnas, rutīna jāveic, un tas viss ieiet tādā vāveres ritenī, un atkal jau 3 stundas, un atkal viņi jau nāk, un tas viss jāsāk no sākuma, un varbūt tajā man likās, ka man gribētos, lai es nezinu, man kaut vai viņi paši piedāvātu, nu, ka mēs varbūt varam tagad veikt to, nezinu, to pašu barošanu, vai atļaut aiziet tev, nezinu, mierīgi kaut kur pasēdēt, nomazgāties vienalga, bet, nu, par to domāju, tas arī domāju, nu, varbūt man bija jājautā loģiski, lai viņi atnāk pie tā bērna, bet varbūt arī nē. Manī bija tā sajūta, ka tas noteikti nav viņu pienākums, bet bija tāds milzīgs vāveres ritens, no kura, man liekas, es netiek laukā atkal, jo tas laiks pagāja, un to viss jāsāk no sākuma, jo prasīja rakstīt to tabuliņu, un tu tā kā nevar nerakstīt, un, nu, diezgan tāds, nezinu, nesaprastas varbūt jūtos tajā vietā esot. Gribējās mazliet vairāk kaut kādu tādu atbalstu un paskaidrot, ka kāds un drusku iedod arī attēlpu un pauzīt, jo sanāk, ka tāda non-stop slodze. Jā, jo, nu, varbūt tas nebūtu cīnīsies par zīdīšanu, tad tas tā nebūtu, bet par cik es diezgan vēlējos pati barot, tad sanāca tā, ka tu dari to, dari to, dari to, un tas viss atkal no jauna. Es vienkārši dotu maisim, jā, es varbūt tajā pārējā laikā es būtu vienkārši varējis gulēt. Bet tas bija tas, tā mana cīņa pašai ar to visu. Un izdevās, protams, bet bija grūti. Un arī tieši esot tajā stacionārā, nē, bet intensīvajā nodaļā, kad nav arī, piemēram, tas pats zīdīšanas konsultants, ko paaicināt tev, lai palīdzētu, atceros, sazvanījos, jo to es biju izdarījusi, ka man bija blociņā sagatavots numurs, jā, nu kas, un tad viņa man ārkārtīgi nomierināja, es, protams, sarunas laikā to vien tik darīju, kā raudāju, bet nu, es dzirdēju, ko viņa saka,
par to, ka nu, vienalga, nu, lai ēda tagad maisiju un bērns, kamēr nu, vienkārši viņš atgūst to svāru un enerģiju un visu, visu. Viņa teica, par to tu vispār neuztraucies tā nedēļa, neko neietekmēs, atbrauks mājās un viss sakārtos. Un tas bija tāds, tiešām, tā ir. Nu, tā, ka, bet varbūt man to varēja kāds pateikt arī tās vairākas dienas iepriekš, līdz mēs nonācām līdz tam, ka es sapratu, nu, ka es vairs nevaru, kad es jau zvanīju un stāstīju to savu sāpi. Un tad jā, kad, bet nu, tiešām, nu, kāpēc jā, viņi nevar, un tad es tā nedaudz atlaidu to, ka es tik ļoti cīnos ar tām visām darbībām. Un es domāju, vienalga, lai paliek aizbraukšu mājās un, kā jau saka, mājās sienas pat ārstē, ka tur viss nokārtosies. Un, nu, nosacīti tā arī bija, bet lai tādā apziņā tu nokļūt līdz tam, ka viss būs labi tur esot tajā nodaļā, nu, tas bija sarežģīti. Manuprāt, viegli teikt sarežģīti, bet jā, tā bija. Tad es dzirdēju, ka īstenībā nu, tas, kā tu sev palīdzēji, bija tas, ka tu iepriekš jau biji sagatavojusi numuru zīdīšanas konsultantam, pie kura tu vērsīsies, un tu tad no stacionāra šim konsultantam zvanīji, un tas tev iedeva kaut kādu tādu atbalstu punktu vispār izturēt tālāk. Jā, jo tas arī, ja es nekļūdos Sanits lekcijās, bija, ka tev ir jāsagatavo tas sarakstiņš, nu, vienkārši dzīvei pēc dzemdībām, kas jau ir tas posams. Un man teica, nu, okei. Okay. Un tad es ilgi to nedarīju, bet nāca tuvāk tās dzemdības. Es gāju skatīties zīdītāju vai, kas ir manā apkārtnē šie konsultanti. Un pēc attēliem tā arī izvēlējos, kas man varētu patikt vislabāk vizuāli. Un to numuru es arī ierakstīju, un tā kladīt man bija līdzi uz dzemdībām un palika tad arī pie manis. Un jā, tad acīm redzot, es sagaidīju to superkritisko punktu, kad es domāju, es varēju jau arī ātrāk piezvanīt, bet nē, es tikai piezvanīju jau tādā, nu, kad es tiešām biju, kad es, man liekas, biju gatava nokrist uz grīdas un, nu, viss, nu, ko jūs tagad izdarīsiet ar mani, ka nu es vairs nevaru. Nu tā kā galējā tādā izmisumā jā. Tu biji, es dzirdu. Un tas bija tas, ka viņi pateica, ka nu vienalga, kā tu baro šobrīd savu bērniņu. Galvenais, nu lai viņš tiek atpakaļ uz kājiņām, kā teikt. Un tad tālāk jau ar vēsu prātu un tādā mieriņā arī izsināt tās problēmas. Un tālāk tev izdevās to zīdīšanu arī? Nosacīti, kas man liekas tik jocīgi. Nevis jocīgi, bet tā cilvēkam, kurš super gatavojas dzemdībām un visam mūsu zīdīšanas stāsts bija nu, diezgan tā pa īstam, kamēr viņi sāka zīst krūti nu, bez nekādas palīdzības, bez nekādiem uzgaļiem bija 6 mēneši vecumā. Līdz tam mums gāja kāpa kalniem, es teiktu, 2 mēnešus es tikai atslaucu pienu, pirmos 2, kas bija, it kā bija forši, tas mājās, bet turpinājās tāda maza ellīte, kā es saku, jo tu atkal vienīgais, ko tu dari, tu visu laiku atslauc pienu. Nu tāda ikdiena bērniņu pabaro, atkal atslauc pieniņu un tā tās dienas rit, un tad es sapratu, nu, ka nē, es nevaru vairāk. Bet man arī līdz tam bija konsultācija ar zīdīšanas konsultantu, kas atkal iedod nu, mājās jau esot to un iedod to mieru, ka nu, izmēģinām visu, ko varētu izmēģināt, nu nesanāk vienkārši no bērna puses tā, kā gribētos, un tad tu dari visu, ko tu vari, un brīdī, kad saproti, ka tu vairs nevari, nu nekas, nu baro ar maisījumu. Bet tas jau ir tāds apzināts solis, kad es zinu, ka es būšu izdarījusi visu. Un jā, bet sanāca, ka nebaroju ar maisījumu. Un tagad, atskatoties to visu, es nezinu, kur es dabūju vispār to spēku gan fiziski, gan mentāli iet tam cauri ar to, kā mēs mocījāmies. Un tagad meitai drīz būs 2 gadi vasarā, un viņa joprojām ēda krūts pienu un viss ir forši, bet atskatoties to pirmo pusgadu, man nav atbildes, kur man bija resursi, lai izturētu to
Tikai tas, ka laikam es ārkārtīgi gribēju, lai bērns tiek barots ar manu pieniņu. Tad īstenībā tu gāji cauri tādām īstām cīņām, lai nonāktu pie tā, ko tu esi izdomājis, kas tev un tavam bērnam tas labākais. Jā, un tas ir tas paradoksālais, ka liekas, tu visu var izdomāt pirms tam un izlasīt un uzzināt, un tad tu sastopies ar realitāti. Kas nevienmēr sakrīt ar to, kā tu domā, kā būs. Jā, tad ir labi gatavoties, bet ir jābūt gatavam arī tam, ka visam tu nevar būt gatavs. Jā, un tas, kas man liekas ārkārtīgi svarīgi, ka tie lēmumi tiek pieņemti, nu, zinot jau, kas var sagaidīt vai jau redzot praktiski, nu, sanāk, nesanāk, un zinot, ka tu jau esi izdarījis pietiekami, un tad var sākt domāt tālāk, ko, nu, es nezinu, es tā varu teikt, bet es nesapratīšu tās mammas piedodēt, kas, nu, nemēģinot pat un neuzzinot, varbūt, kā varētu savādāk vienkārši ķers pie tā vieglākā risinājuma. Jā, nu, reizēm tur ir arī tādi dziļāki iemesli. Jā, protams. Vienkārši tagad es saprotu sevi, ka jā, tur, nu, kad ir jābūt izsvērtam tam lēmumam, manuprāt, lai pieņemtu. Informētam lēmumam, izsvērtam, jā, tam es arī piekrītu. Nu, tā kā, ka ir viss iespējas apskatīts un drīkst visādi pieņemt to lēmumu. Bet tu pieņemši tādu. Jā. Cīnīties cauri un nonākt, jā, tur, kur tad jā, ir tā piena upa plūsta. Jā. Jā, ko tu vēl gribi mazliet pastāstīt par to savu mammas dzīvi, mammas lomu, kas ir stiprinājis tevi tajā? Varbūt man gribētos pateikt tīri par to, ka es esmu ārkārtīgi pateicīga, ka es jau ar savu pirmo bērnu, varēja būt tajā situācijā, ka mēs esam ārkārtīgā tuvā kontaktā, ko tagad lasot ļoti daudz, sanāk tieši kaut kā nejauši lasīt stāstus, ka mammas tikai ar otrajiem vai trešajiem bērniņiem ņem, nezinu kā teikt, pauzi dzīvē vai ko, bet tiešām izbauda būšanu pa gultu mājās tikai ar bēbīti, un tik ļoti to novērtē, un tad man liekas, bāc, bet man jau tāda bija pirmā pieredze, ka mēs nekur nesteidzāmies, nekur neskrējām, tur negaidām pirmo velešanos, strāpošanu soļus, ka mēs vienkārši esam tajā mirklī, kas ir, un par to es jau projām es tik ļoti pateicīga, ka nebija man vajadzība arī tajā dzīvē, varbūt mesties tur atpakaļ, nezinu, darbos vai nu jebkur citur, ka mēs bijām visu laiku tajā tuvajā kontaktā. Un tā ir, ka pēc daudzajiem gadiem neviens jau mums to laiku ar mazo bērniņu neatdos, un tad es tiešām es varu visas rokas un kājas likt uz sirds par to, kas es ļoti pateicīgi, ka mums tas laiks ir bijis kopā un vecumdienās par to domājot, ka man nepietrūks iespējams, kas zina, bet ka man nepietrūks tā sajūta, ka es varēju būt vairāk laika, jo es biju diezgan maksimāli un joprojām esmu kopā ar bērnu, kas arī viņai, manuprāt, iedos dzīvē to, lielisko sajūtu un zināšanas, bet ka vecāki ir tie pirmie, pie kuriem vērsties un ar kuriem runāt par jebko. Jā, jauki. Ko tu gribētu novēlēt varbūt citām mammām vai citiem vecākiem? Es noteikti gribētu novēlēt skatīties, lasīt, klausīties, meklēt mūsdienās informāciju. Jo viņas ir tik daudz un par velti pieejamas, nezinu, par jebko, par dzemdībām, attīstību, bērnam, nu par visu kaut ko. Jo jau projām apkārt jau ir dzirdam visādi stāsti, ka varbūt
būtu bijis savādāk, ja zinātu, un tad man liekas, ka nu, vienkārši pašam ir jāuzņemas tā iniciatīva un jāmeklē tā informācija, lai viņi nonāk pie tevis, lai vienkārši vecāki ir informēti un zinoši, jo mūsdienās nav grūti atrast visus tos resursus, kas tev var palīdzēt. Nu, es saku, par jebko vecākošanā, un tas, man liekas, tas svarīgākais meklēt un nu, arī tā apzināti uzņemt to, kas tev vajadzīgs. Jā, paldies. Un tad pēdējais, ko es tev gribu jautāt, vai ir kāda varbūt grāmata vai filma, ko tu pēdējā laikā esi lasījis, redzējis un ko tu arī labprāt ieteiktu citiem, kas klausās. Nav obligāti par vecākošanas tēmu, var arī par citām tēmām. Tā burtiski pēdējā grāmata, ko es lasīju, bija Margarita Stārasts pasaka ABC kopā ar meitu, kas īstenībā, man liekas, varbūt pat iedaras tai manai sarunai ar to, ka lasīt kopā ar bērnu nevienmēr ir viegli, ka lapas tiek šķirtas uz visām pusēm, bet pēc tam, kad es redzu to, ka viņi ierauga to grāmatiņu, un viņai tik ļoti patīk, un viņa atšķir tur konkrētas vietas, un jau zina, kas tas ir, un var nosaukt vārdiņus, un man liekas tā, tas, ko grāmata var iedot jau mazam bērniņam, un arī mums pieaugušajiem, jo īstenībā jāatzīst, man pašai būtu vairāk jāsāk lasīt kaut kas atbilstošāks sev, bet to es tā arī pieķēru sev pie domas, tieši izlasot šo te pasaku ABC, ka Laura varbūt vajag sākt atgriezties pie lasīšanas par to, kāda bērnam ir interesi par grāmatu, tas man tik ļoti aizrāva, ka pašai tāds uzdevums nākotnē. Jā. Liels paldies tev, Laura. Paldies, ka tu atnāci un ka tu pastāstīji savu stāstu. Es domāju, ka tur ir ko pārdomāt arī tiem, kas klausās. Es ceru, varbūt klausās arī kāds, kas kaut ko var ietekmēt tajā medicīnas sistēmā un varbūt bišķiņ kaut ko pamainīt uz vienu vai otru pusi. Un īpaši, man liekas, tas tavs vēstījums, kādas viņas atdzirdēja, ir tomēr par to gatavoties. Un tomēr, lai arī mēs nevaram visam būt gatavi, bet varbūt gatavoties arī tām ārkārtas situācijām, nu, ko tu biji izdarījis, tev bija tas telefona numurs, kur piezvanīt. Jā. Gatavoties arī kaut kam tādam, ka tam ir nozīme. Jā. Piekrītu. Paldies tev, un lai tev brīnišķīgi tavā mammas lomā arī tālāk. Paldies. Paldies Laurai par sarunu. Domāju, ka tā īpaši liek aizdomāties par to, kāda komunikācija jaunai mammai ir palīdzoša un kāda savukārt nepavisam, kā arī lūdzu aprūpēsim īpaši vecākus, kuriem nāks piedzīvot negaidīt šķiršanos no sava bēbīša. Tas tiešām var ļoti, ļoti sāpēt. Lai jums visiem mierīgi un laba kopā būšana, tiekamies atkal pēc divām nedēļām. Ja tev patīk tas, ko mēs darām, un tu vēlies pateikt mums paldies, uzsauc mums kafiju. Kā to izdarīt, var izlasīt raidierakstu piezīmēs.